Čau visiem! Čau, draugi! Sveiki! Čau! Jā, šodien mums tāds interesants plāns izmantot mērniecības iekārtas Geomax Zoom 95, protams, Zenit 60 no Geomax. Jā. Edīs? Es noldošu arī ar DJ Matrix 300 un L1, kā arī ar Phantom P4 RTK. Uztaisīsim gan ortofoto, gan arī līderpunktu mākloni. Līderpunktu mākloni. Elāni noskanēs ar teritoriālo skaneri. Jā, viņi ir tur arī uzdevums savs. Viņi ir līdz arī skanerīts. Pēc tam tos visu datus arī apvienosim. Rudis arī šodien mērījis mums ar GNSS no Geomax, Zenit 60, tieši mežā, kā jūs redzat aizmugurē. Ar Geomax Zoom 95 uztaisīsim gājienu. Arī kā arī piemērīsim mērījumus, lai pēc tam varētu salīdzināt. Jā, mēs apvienosim visu datu kopā. Mums būs vienota datu kopa, kuru mēs varēsim pēc tam pētīt, jā, un ko mēs varam pēc tam tālāk parādīt. Neko, sākam? Sākam! Es tagad pieķeršu dažus elementus šeit, lai var pēc tam salīdzināt, kā mums ies viss kopā. Un pieķeršu arī dažus kokus. Un pagaidām tad tālāk likšu nākošo punktu. Un pēc tam, kad nākošais punkts, un tā mēs arī staigāsim pa šo objektu. Tā, pagaidām te. Pēc tam iešu tālāk. Tā man būs grants. Var ievadīt arī uzreiz atros kodus, bet šobrīd ir nav tā svarīgi mērīt. Tā, šeit ir arī iespēja uzmērīt ar offsetu, jā, no prizmas. Tad skatāmies, šeit ir tā spicīte, un tad to spicīte es pielieku klāt pie staba. Protams, viņa nebūs pa vidu, viņa piemērīs tieši šito malu, jā. Tas ir ļoti labi, tad, kad jūs mērat, pieņemsim ēkas. Vai kādus elementus, kas ir tikai stūrīti, ir vajadzīgs. Bet šajā gadījumā es paņemšu, tā nolikšu, un man pieņemsim pa kreisi atrodas. Nospiežu pa kreisi un mērīt. Jā, un tagad viņš uzmērīs, un tā kā offsets ir šeit. Protams, ideālā gadījumā saņemt viņu vidū, bet tad ir jāpamaina iestatījumus nedaudz. Ja? Nu, tāpēc mēs piemērījām te laternu. Lējam tālāk, kaut kur bija gāzes ventilis, redzēs, jā, gāzes ventilis. Priede. Un te ir tā, ka es lieku aptuveni pa vidu, tā lai man veidojas, protams, tā mala. Tā lieku mērīt. Viņš ir uzmērījis. Un tagad es lieku pa vidu prizmu, lai viņš saglabā man manu priedu un aprakstā. Es rakstu iekšā, un cik nu viņa ir 50 koka diametru. Un ir. Jā, tādā veidā koka arī mērē savu robotizētu tahimetru diezgan ātri un ērti. Tā, nu es tagad iešu likt nākošo stāvpunktu. Uzliksim nākošo stāvpunktu un pārliksim bāzi. Jā, ar iekrustošanas ir viena niansa. Ja jūs iesiet izpraust nākošo punktu, tad jums tā kā būtu jādabū backside, jā. Nu, virziena punktu. Un tad, ja mums tur nav naglas vai punktiņa kaut kāda, tad mums fiziski nav pret ko uztaisīt atpakaļ skatu. Mēs to līdz izdarīsim bišķiņ citādāk. Jā, mēs tagad, es ieslēgšu tagad lāzeri pointeri.
1,72 tieši, 1,72 jāpabīst. Tā, es no šeit redzu. Redzu robotu. Tagad man ir jāpieslēdz viņam, lai viņš atrod prizmu. Es tagad ielikšu te stāvpunktu. Nākošā, uz kuru mēs liksim arī instrumentu. Tā, iziešu. Tā, viss ir mums. Jā, man punkts ir. Redzam, kur es esmu, jā, 102. Nu, tagad es eju atpakaļ pakaļ instrumentam. Un uzlikšu instrumentu. Un paņošu virzienu. Prizma ir atrasta. Jā, es tagad, ko es daru nākošais, man jāiet uz stācijas uzstādīšanu. Tad stācija man būs jaunā stācija. Jā, stāvpunkta pozīcija ir zināma. Tad ejam turpināt pēc diviem punktiem, tieši tā kā ir. Un izvēlamies, mēs varam kādā izvēlēties, pieņemsim mūsu staciju 102. Jā, tā ir tur instrumenta augstums bija 1.648. Tālāk, jo iepriekšējā reizi nevajadzēja instrumenta augstumu ievadīt, tur vajadzēja pa nulēm iekrustošanā, jā, bet tad, kad mēs tur esam, mums obligāti jāuzmēra mērlentīti. Tā, turpināt, orientējamais punkts arī varu paņemt no kada, jā, tas ir ļoti vienkārši, man tik viņi jāatrod. Tā, stacija, šitā loku. Nu, azimuts ir parādīts, viss mums ir, leņķis liksim pa nulēm, un es uzstādu uz mūsu mērniecības naglas. Nākāršais, kas man ir jāizdara, es uzlieku līmeni, uzspiežu turpināt un mērīt. Augstumu pielaidu pārsniegti 1,751. Tā, augstumu pārbaude īstenībā man ir, tā kā es teicu, uz orientēšanu neinteresē. Jā, un tad es vēlos turpināt. Jā, es vēlos turpināt. Instrumenta augstums man ir. X vai Y kā pa 3 mm apstiprināt orientēšanu. Stacija pabeigta. Un tālāk es eju atkal atpakaļ pie instrumenta un turpināšu veikt mērījumus. Man tagad ir punkti, nu, pieņemsim, ja es paņemšu 1020. Man 20 es jau ir. Šito es pierakstīšu, ka tā ir lapu koka. Un pamēģināsim, ko viņš man pateiks. Mērīt, jā, viņš automātiski man izlīdz ārā, ka tāds punkts jau eksistē, un viņš piedāvā nākošo punktu. Protams, es izvēlēšu nākošo punktu. Tas ir gadījumā, ja jūs esat sajaukuši bišķiņ numerāciju, tad vienmēr var viņu izlabot, jā, un programma automātiski jums to arī ļaus darīt. Tas ir ļoti ērti. Labi, eju. Nu, jā, redzam, tie grāvis, es to grāvi paņemšu, uzmērīšu ar līniju, jā, izmantošu līniju. Tad paņemšu nogāzi. Ok. Un es te gribu vai līkne, vai lika līnija. Tā kā tas ir grāvis, ņemsim lika līniju. Iezumosim tuvāk. Pēc tam varēsim apcīties arī 3D. Tā, nu ko, sākam. Mērīt, saglabāt. Nogāze. Protams, ja es aiziešu atpakaļ uz to pašu, kur es biju, aptuveni, jā, mērīt, saglabāt, viņš man uztaisīs līknes punktu. Tā, nākošais ir nogāpaks, nogāzes apakšā. Mēs paņemsim arī liklīniju. Šeit ir,
Tā, nu neej uz gala punktu, lai viņu noslēgtu. Iedodu šeit. Iedošu vēl vienu te. Un viss man izveidojas, bet, protams, redzam, tomēr tā ir tā nav tā polīnija, tā ir spline līnija, ja, kā viņi te krustojas. Bet jūs datorā to visu vienmēr varat pielabot, izlabot. Neko, es piemērīšu vēl dažus kokus. Paņemšu lapu koku. Tā. Mērīt. Kur saglabāt? Nu, šitais ir 25-nieks. Ejam tālāk. Šobrīd es redzu, ka man divi koki. Kā viņus pierakstīt? Es domāju, tas ir ļoti vienkārši. 2x30. Nu, jums zināms būs. Te es paņemšu, uzmērīšu ceļu. Hop. Ir. Nu, attālums 107 metri. To mēs redzam. Paiešu vēl tālāk. Un skatāmies, kā mums izseko līdzi instruments. Nu, ja paskatās, tad kur es esmu. Izliku nākošo punktu, savu punktu, lai mēs varam iet tālāk. Tātad esam atpakaļ iekšā mežā un kā noslēdzošo veiksim marku piemērīšanu, lai varētu veikt datu izlīdzināšanu, kas tika veikti lidojot ar Phantom 4. Tātad veicam uzmērīšanu. Nu ko? Tagad es sākušu mērīt. Nomainīju Andreju. Andrejs nedaudz piekusa. Tā. Turpināsim mērīt ceļu, gan kokus. Šitā ceļa, tur koku. Viņš to apzīmē kā PKT? Jā. A tu paņem punktu 124, jā? Man bija tūkstoši visi mērījumi, bet tu nezināji. Tā notiek, kad nepasaka un iedod instrumentu mērīt. Kur? Nu, raksti, nezinu, kaut ko uzraksti viņam. 1000 eiri man visi aizņemti. Var arī paņemt 2000. 2000. Jā, šis ir gala punkts. Īstenībā mēs noslēdzām šo gājienu. Robotizēt tachimetru, viņš šobrīd atradās ar mums mežā. Jā. Un Edijs šobrīd... Viņam jātur līmenī, lai varētu visu piemērīt. Pēc tam mēs pārslēgsimies uz GNSS un piemērīsim šo punktu, lai turpmāk varētu mēs izlīdzināt savu gājienu un mēģināt. Nu Reiz. Ko? Mēram? Mēram būs. Ir. Klausies, ir. 116 metri attālums. Punkts ir uzmērīts. Nu, mēs tagad varam robotizēt tachimetru līdz tas te. Jā. Varam noņemt marku un doties tālāk. Tālāk, tas arī viss Marku uzmērīšanas procesā. Marku uzmērīšanas procesā, ne es, tu tur strādā. Marku uzmērīšanas procesā tas bija viss. Tas bija arī viss skenēšanas procesā. Kā tev gāja vispār? Man gāja ļoti labi. Tev vienīgai gāja labi, ja? Man vienīgai, laikam, gāja labi, ja. Nē, mums visiem gāja baigi labi, īstenībā, un forši. Bet gāja labi. Jā, Edijs arī kaut ko nolidoja, cik es sapratu, jā. Rūdis arī. Piedalies gan lidošanā, gan tagad piemēram arī Markas. Kad grāvē arī mērīšanā, kad dziļumā. Pārbaudīja gāju dziļumu. Jā. Slīpam nogās. Slīpam nogās. Trajektorijas. Paldies par jūsu uzmanību. Tālāk notiks datu apstrādi, bet par to būs bišķiņ vēlāk. Atā. Atā.